Kādēļ tev katru dienu jāspiežas pārpildītā autobusā? Jāzaudē ceļā turpat divas stundas, ja te pat divus kvartālus tālāk, jaunajā ateljē vajadzīgas šuvējas. Es pats lasīju sludinājumu. Daumans nešaubīdamies noteica. Bet man ir norīkojums tieši uz Rīgas tērpiem, Baiba atbildēja. Mēs kopā ar Daci. Viņa neprata tik ātri izlemt kā Daumans, ilgi pārlika un šaubījās. Padomā pati, kas tā būs par dzīvi? Tev iekritīs rītamaiņa, man vakara, mēs viens otru tikpat kā neredzēsim. Bet te darbs vienā maiņā. Daumans palīdzēja izšķirties. Milzīgajā augstākās kategorijas modes namā, kas atradās pilsētas centrā, darba rotuku netrūka. Tādēļ kadrinspektore pat nepainteresējās. Kādēļ jaunā speciāliste grib pāriet darbā uz zemākas kategorijas ateljē pilsētas nomalē. Nekavējoties izrakstīja norīkojumu un piedevām vēl novēlēja labu veiksmi. 11 gadus Baiba un Daumans 1. Septembrī bija gājuši uz skolu. Nu viņi gāja uz darbu. Pirmais aizsteidzās Daumans. Piekopus istabu arī Baiba devās uz savu ateljē. Rokas somiņā atradās norīkojums. Viņai pretīm uz jaunu celto skolu ziediem rokās steidzās skolēni. Baibai kļuva skumja ap sirdi. Jaukais bezrūpīgais bērnības laiks bija pagājis. Jo tuvāk nāca darba vieta, jo gausāka kļuva Baibas soli. Kājas itin kā ķērās aiz neredzamiem šķēršļiem. Skolā un praksē viss bija vienkārši. Ja ko neprata, lūdza palīdzību meistarai. Bet kā lai jautā gluži svešiem cilvēkiem? Izsmies, teiks, diplomēta šoēja, bet nezina tik vienkāršu lietu. Bet varbūt viss būs labi, un viņa uztraucas veltīgi. Pie ateljē ieies durvīm, Baiba brīdi apstājās un dziļi ielpoja, lai nomierinātu strauji pukstošo sirdi. Pieņemšanas telpā pāris sievietes šķirstie pagājušā gada modes žurnālus. Pieņēmēja, tērpusies brūnā atlasa virsvalkā, klausulē roku aizsegusi, pļāpāja pa telefonu. Pasūtījumus šodien nepieņemam, viņa uzsauca Baibai un turpināja sarunu. Telpas stūrī atradās vienīgais greznojums – liela, nūputējusi palma, iekaltušiem lapu galiem. Es teicu, ka pasūtījumus nepieņemam, sievieta aizkaitinātā balsi uzsauca Baibai. Es ierados darbā, Baiba nedroši teica. Pagaidi, dārgumi, es tūlīt paiezvanīšu vēlreiz. Izlasījusi norīkumu, viņa piespieda pogu. Priekšniek, te viena ieradusies strādāt vai aizvest? Ateljē vadītājs pieklājīgi sasveicinājās, palūdzās apsēsties un ņēmās pētīt Baibas dokumentus. Tieši no skolas, tātad bez darba iemaņām. Rudie mati aizmugurē savīti smagā mezglā, tikai dažas draiskas sprodziņas, vijas ap augsto pieri. Vairāk par 16 nevar dot, bet pirkstā jau laulības gredzens. Vadītājs vērtēja jauno darbinieci. Redzams, ka no kautrīgājām, sēd piesarkusi, acis ar skropstām aizsegusi. Tas labi, lecīgās man netīk. Novēlējis veiksmi pirmajā darba vietā, vadītājs ieveda Baibu telpā, kur šo sieviešu kleitas. Biedrene Kalna, saņemiet jauno kadru. Slaida sieviete, Baibas mātes vecumā negribīgi piecēlās un nopētie meiteni. Un tas viss? Pagaidām viss. Tad nebrīnieties, ja pasūtītāji rakstīs sūdzības. Biedrene Kalna. Ceru, ka jaunā darbiniece jūsu vadībā strādās sekmīgi un neiesniegs atlūgumu jau pēc pāris nedēļām kā iepriekšējās. Brigadiere saknieba lūpas un neatbildēja. Ja jums gadās kādi pārpratumi vai neskaidrības, nekautrējieties, nāciet tieši pie manis vadītājs atvadīdamies piebilda. Kāda īpaša laipnība, brigadiere nobrīnījās. Priekšnieks tev pazīstams? Baiba klusēdama pakratīja galvu. Kāda kategorija? Trešā. Pagaidām strādāsi par mācekli pie vīlēm. Linda ierāda jauniņai darbu. Telpas aizmugurē piecēlās meiteni Baibas vecumā. Pārējās šuvējas, jau gados vecākas sievietes, pavadīja jaunatnācēja ar vērtējušu skatienu. Iznāks no viņas lietas koks, vai būs tikai pa virsu braucēja. Baiba to redzēja un jutās nērti. Tu no parastās videnes vai arodenes? Linda apjautājās. No šuvēju profesionālo tehniskās vidusskolas. Ar diplomu? Jā. Kā brigadierē nav kauna, tevi ieskaidīt par mācekli? Tu nepalaidies, cērt pretīm, citādi tev dzīves nebūs.
Apcels par muļķi, Linda nokrāva Baibai priekšā audumu kaudzi. Es izbraucu cauri vēsturniekos, mani senči, gluži vai ķerti uz senatni, tēvs arheologs, māte vēstures skolotāja, ieņēmuši galvā, ka man jāiet viņu pēdās. Labi vien ir, ka izgāzos, jo es to vēsturi jau no bērnības esmu pārēdusies līdz kaklam. Brokastīs pusdienās un vakariņās par to vienu runā un spriež. Man patīk dzīvnieki. Nākamgad tieši uz lauksaimniecības akadēmiju. Mācīšos par vetārsti. Manis dēļ senči, lai stāv vai uz galvas. Tēvs par mājās dzīvošanu negribēja ne dzirdēt. Tad nu izlēma atnākt uz šejieni piepelnīties un pie viena iemācīties šūt. Tas dzīvē vienmēr noderēs, vai ne? Bet divās nedēļas tālāk par vīļu apmetināšanu neesmu tikusi. Tādā tempā var sirms kļūt un nekā neiemācīties. Visu to Linda izbēra kā no ložmetēja. Tad ievilka elpu un šāva tālāk. Aizvēl uz zoģisko dārzu par dzīvnieku apkopēju. Ja labi strādā, šo teicās dot ieteikumu uz akadēmiju. Tiklīdz senči to uzzinās, būs baigais trobelis. Bet lai, neesmu vairs nekāds sklēpja bērns. Brigadiere nostājusies meitenēm aiz muguras, zīmīgi ieklepojās. Baiba noņēma šujmašīnai afalku un pārcelāja noliktos drēbju gabalus. Vīļu apmetināšana viņai bija ierasts darbs, kas neprasīja daudz pūļu un īpašu zināšanu. Kad brigadiere bija aizgājusi, Linda turpināja sarunu. Tu redzēji, kādas viņai acis asas kā īleni. Pirmā nāk uz darbu, pēdējā aiziet. Nedomā kādu minūti nokavēt vai aizstīties ātrāk. Superapzinīgā. Baiba nebija noskaņota uz pļāpāšanu. Vīļu apmetināšana skaitījās netīrs darbs. Mikroskopiskas auguma daļiņas kairināja rīkli un izsauca klepu. Pieredzējušās šuvēs no šī darba centās izvairīties. Mazā mašīnīte overloks slīka putekļos un diegu gabalos. Baiba to rūpīgi iztīrīja un sāka strādāt. Nazīši bija neasi. Izpūrušās audumu malas nācās griezt ar šķērēm. Pēc brīža satrūka diegi. Baiba nepacietīgi ievēra no jauna vēl un vēl reizi. Acīs saskrēja asaras. Skolā šis darbs viņai bija veicies. Vai tiešām viņa ir tāda dumiķi, ka netiek galā šo vienkāršu uzdevumu? Mašīnā kaut kas klabēja. Eļļošana nelīdzēja. Baiba izmēģināja šūt gan ātrāk, gan lēnāk, bet nekā. Re, te arī neiet, Linda nopriecājās. Brigadiere man sakliedza, ka es esot neprašas sliņķi un sazin, kas vēl. Atsauca meistaru, tas pačabinājās, pačakarēja un neko neizlaboja, teica trūkstot kādas tur deficīta detaļas. Atsūta mums visādas pabiras, kas citiem neder. Brigadiere apskatījusi Baibas darbu, skaļi sauca pa visu darbnīcu. Liec meiteni mierā, viena no šuvējām aizrādīja. Pati labi zini, ka mašīna bojāta. Kalna izmetās no darbnīcas, skaļa aizsirdama durvis. Nebēdā. Teicēja pienāca pie Baibas un noglāstīja plecu. Vienmēr jau viņa nav tik ērcīga, bet šodien saņēma no vadītāja rājienu. Un nu viņai vajag uz kādu izgāzt dusmas. Rīt negaiss paskries un viss būs kārtībā. Nokārtu galvu Baiba vilkās uz mājām. Ne tādu viņa bija iedomājusies savu pirmo darbdienu. Vai tiešām šis nepelnītais apvainojums būs mana vienīga atmiņa no dienas, ko gaidīju ar tādām cerībām, viņa nodomāja. Daumantam neko nestāstīšu. Atdrāzīsies vēl uz šejieni un sacels traci. Jāpaciešas, gan būs labi. Pārējās darba biedres liekas tīri lādzīgas. Vadītājs arī laipns. Vienīgi brigadiere. Pa ceļam uz mājām Baiba iegriezās kulinārijā, nopirka ceptu vistu un pēc nelielas vilcināšanās katram pa kūkai. Pirmā īstā darbdiena galu galā bija svētki. Estētikas mācības stundās direktore tik skaisti runāja, ka šādi svētki līdzīgi košiem dzīpariem rotājot dzīves audumu. Daumans virtuvē kājas uz ķebļa uzstutējis lasīja avīzi. Kā gāja tavā pirmajā darbdienā, Baiba galdu klādumu ievaicājās. Nekāda strādāšana neiznāca. Sapulcināja mūs jaunos sarkanajā stūrītī. Filiāles direktore Teisija Fjotistova apgaismoja par firmas cildenajiem uzdevumiem, moderni un skaisti ģērb padomu un ļaudis, šī cerot, ka mēs ātri apgūšot darba iemaņas un plecu pie pleca ar pirmrindniekiem izpildīsim plānu vārdu sakot lēja kā no leikannas. Kā jau tādās reizēs parasts.
Ceha priekšniece Mieze mūs izvadāja pa visiem stāviem, sākot ar sagatavošanas iecirkņa puspagrabā, beidzot ar šūšanas cehu augšstāvos. Tie, kas bija pirmoreiz, skatījās acis ieplētoši. Nav nekāds joks, rūpnīcas tūkstošu strādnieku apgādā ar uzvalkiem visu republiku. Mūsu cehā vien 4 iecirkņi, 8 brigādes, 10 drēbnieku. Meistars Juris Egle beidzis mūsu skolu. Varen centīgs, jau pirmajā dienā katram iedaliet darbu. Man piedrukņu šūšanu, vispār piņķerīga būšana, bet gan jau tikšu galā. Viņi šūpojās savā mīlestībā kā viļņos. Katru dienu atklāja viens otrāko jaunu, vēl neiepazītu. Kas tev tas par punktiņu uz lāpstiņas? Dzimumzīmīte, ļauj es noskopstīšu. Trakais man kut. Un tagad es tevi uzzīmēšu kailu ar vaļā palaistiem matiem. Man kauns, baiba uzvilka sev segu līdz kaklam. No kā, no manis? Apsedzies ar saviem matiem. Apsoli, ka to bildi nevienam nerādīsi. Zvēru. Saimniece bija iecerējusi paplašināt tulpi plantāciju. Nav man no īrniekiem palīdzības, viņa žēlojās dēlam. Daumantam sāpot pērņa savainotā roka, pat kara komisariātā dakteri atzinuši, ka nav vēl īsti pie veselības. Skuķis gan parok pa brītiņam, bet nekāda krietnā strādnieka no viņas nav. Ko ņēmi tādus vārguļus mājā, dēls skaļi šķendējas? Vajadzēja izvēlēties stipru un spēcīgu vīrieti. Tāds nu gan tev rausies dārzā par baltu velti, saimnieces balss bija tikko sadzirdama. Jaunie vēl dumiķīši. Būtu piemetuši šat tad pa desmitniekam, gan būtu ar mieru. Tu pats arī varētu pa vakariem atbraukt, saimniece nedroši ieminējas. Tāpatās visa naudiņa būs tavējā. Uz mani tu neceri, dēls atbildēja. Baiba aizvēra logu, ierūcās mašīna. Smalkā pusaugu kucēna balsī ieņerkstējās mājas sargs. Šitas numurs viņai neies cauri, Daumunds skaitās. Katru mēnesi par istabu noplēst pa 25-niekam un vēl prasīt, lai mēs rokam zemi, es viņai pateikšu dažu biezu vārdu. Nevajag, Baiba pieglaudās vīram. Pat zini, mums citur nav kur palikt. Nesaprotu, kāda ir viņa tā plēšas? Vecam cilvēkam taču daudz nevajag. Tādi viņi ir visi. Jo vieglāk nauda nāk, jo gribas vairāk un vairāk. Varbūt parunāt ar Leonu Daumans ieminēs. Viņiem jumta istabiņa brīva, iebūvētu krāsni un kaut kā izdzīvotu. Nē, Baiba iesaucās tik skaļi, ka Daumans izbrīnījies paskatījās uz viņu. Kādēļ? Tādēļ, ka Baiba aprāvās pusvārtā. Tu domā, viņa tēva dēļ? Bet manēs taču arī. Ir gan mana sieviņa bailule. Septembris briedināja dārzos ābolus, zirnekļi tīklos vāca rasas pilienus. Putni baros sapulcējušies gatavojās aizceļošanai. Baiba cītīgi strādāja dārzā. Rot dziļāk saimniece līdzās stāvēdam izrīkoja. Tūpītes mēl mīkstu irdenu augsni. Atmatainā zeme bija cieta kā akmens. Lāpst ar pūlēm līda caur velēnām. No neierastā darba Baibai sāpēja mugura. Neganti sūrstēja plauksās uzbarstās tulznas. Šī tāds darbiņš jauniem nāk tikai par labu, saimniece runāja, īpaši, kad augu dienu nosēdēts pie šuja mašīnas. Ik pa brīdim Baiba pameta skatu uz vārtiņu pusi. Daumantam jau sen vajadzēja būt mājās. Vai tik nav kas no nelabs noticis? Nosārtinājusi vai pusi debes, saule iegrima kalnciema mežos. Uznāks vēl salna, saimniece pažījās. Puķītes nosals, tik daudz mantas aizies postā. Vajadzēja šodien aizvest uz tirgu. Nav jau kas man, vecam cilvēkam, palīdzētu. Jūs rīt varētu abi ar Daumantu. Mēs braucam uz Siguldu. Piezvaniet dēlam, saimniece saknieba lūpas. Met nu mieru, sāk jau krēslot, maz gan tev tā spēka. Baiba pasmēla no mucas lietu sūdeni un tad turpat mauriņā nomazgājās. Tad pagājas līdz vārtiņiem, skopi apgaismotā iela bija tukša. Uzkāpus istabā, Baiba atlaidās gultā. Prāts bija nemierīgs. Daumans tāds strauši, gatavs ikvienu aizstāvēt. Nāc ar tēju, saimniece aicinājas, izcep ābolu kūku. Paldies, negribas. Tikos asaras valdīdama, Baiba atbildēja. Ka ne, ne, saimniece afainojās.
Pēcpusdienā pamanījis pa durvīm ienākam ceha priekšnieci un kasieri ar dokumentu mapu un somu rokās, meistars deva zīmi pārtraukt darbu. Šuvējas izbrīnījušās saskatījās. Šodien mūsu jaunie biedri saņems pirmo pašu rokām nopelnītu algu. Līdz šim jūs uzturēja vecāki. Ar šo brīdi to dariesiet paši. Ne jau pēc vecuma vai skaita cilvēka pilngadību, bet gan pēc tā, kad pats sāk sevi apgādāt, kad doņēmēja kļūst par devēju. Septiņi sarkanie un sīcene par veselu mēnesi. Pamas Daumans iebāza nopelnīto kabatā. Itai vairāk par 100 būs jāsaroj. Nekas, gan jau kaut kā izkulsimies. Ja pietrūks, aizņemšos no mātes. Ceha labākā dailasītāja katram jaunajam norunāja pa piemērotai tautas dziesmai un pasniedza ziedus. Daumantam tika. Acis darba bijājās, rokas darba nebijās. Kam rokām bijāties, kad zināja padarīt. Kas ir čeļi? Sastiķējam un nosinam pirmo algu, kā strādnieku šķirai pienākas? Pēc maiņas ģērt vai Leons ierosināja. Kur tad? Var te pat luniņā pasūtīsim galdiņu ar visu, kas pienākas, vai mēs kādi nabagi? Es pasēju, Vita skaidri un gaiši pateica. Es arī Daumans viņai piebalsoja. Ko tad tu atturībnieku biedrībais iestājies, vai? Pārējie puiši smējās. Viņš jau zem sievas tupeles, Leons noņirdzās. Pats tu esi zem sievas tupeles. Apslacīšana tā ir senats strādnieku tradīcija, Leons neatlaidās. Pasēdēsim stundiņu, divas, paēdīsim kā pienākas, iemalkosim savu mēriņu, niesim mājas. Nav jau jāpielies līdz rīklē. Papriecāsimies par dzīvi, par mūsu nākotni. Daumant, ejam, kas vēl nāks? Ja nu kompānijas labat un tikai uz stundiņu, Daumants šaubies, bet Leons jau viņu vilka uz izeju. Baiba atvēra acis. Uz gultas malas sēdēja Daumants, muļķī smaidīja un sniedza viņai dāliju garā kātā ar visu sakni. To es izrāvu mūsu dārzā, vai nav smuka? Nu, ko tu blendz uz mani? Pirmā alga bija jāapslaka. Bija, sametām kopā, es, Leons un citi čaļi. Vēl jau palika pāri, neuztraucies, Daumants tausties pa kabatām un nometa uz segas dažas saburzītas naudas zīmes. Baiba izbijusies, skatījās uz vīru. Ne tādu viņa bija iztēlojusies pirmo algas dienu. Tikai nesāc kaukt. Tu zini, es nevaru ciest sieviešu asaras. Baiba piecēlās no gultas un nokāpa lejā. Vilku sugas kucēts platām ķepām, nošlikušām ausīm draudzību meklēdams nolaizīja viņai roku un piespiedās pie kājām. Debesis bija piebērtas mirdzošām zvaigznēm. Drēgnums līdēs apkakles. Baiba nodrebinājas. Vai tiešām visi skaistie vārdi un solījumi, ar kuriem Daumants neskopojās, ir meli un izlikšanās? Un viņa muļķi noticēja? Nē, nevar būt. Paklupt var katrs. Jāpalīdz piecelties, jāatbalsta. Kopš tās reizes, pirmajā skolas gadā, kad Daumants zvērēja nedzert ne pilis, viņš savu vārdu ir turējis. Kādēļ tad šodien? Vai tiešām arī viņu sagaida Daumanta mātes un citu dzērājas jau sūrais liktenis? Tad jau labāk šķirties tūlīt, kamēr vēl nav bērna. Bet kur lai viņa iet atpakaļ pie patēva? Nekad. Uz kopmītni arī negribas. Uz mutes gultā iekritis, Daumants gulēja ciešu dzērāja miegu. Baiba novilka viņa kurpes un uzsedza segu. Nogulties līdzās un ost pretīgu alkoholu dvingu viņa negribēja. Uzmetusi plecos jaku, baiba apsēdās pie galda. Plakus vāzei ar pēdējiem ziediem atradās aploksne ar uzrakstu B. Pētersone. Viņas pirmā alga – 86 rubļi, 40 kapēkas. Izlīdzinājusi Daumanta saburzītās naudas zīmes, viņa salika tās kaudzītēs. 4 desmnieki, 2 piecinieki, trīnieks un saplīcis rublis. Trešā daļā aizies par istabu, tuvojas ziema, bet Daumanta pusmētelis galīgi aptilis. Un naudas tik vien paliks kā ēšanai. Patējus Neikauskis, būdams grāmatvedis, gadiem ilgi, ikdienas pierakstīja katru izdoto rubli, ar sarkanu pasvītrodams lielākos izdevumus, allaž pārmezdams sieva izšķērtību un tincinādams meiteni kaut kādu nieku pāris kapēku dēļ, ja rēķini nesaskanēja. Baiba no sirds cienīda šo izdevumu grāmatu. Daumans turpretīm viegprātīgi dzīvoja pēc principa. Gan jau kaut kā.
nesa viņai nevajadzīgas dāvanas un kārumus un pats par to priecājas kā bērns. Nu jau pāris dienu viņa bija pārtikuši tikai no maizes un piena. Baiba nopūtusies piegāja pie skapja un izņēma no atvilknes liela formāta kladi. Patēva dāvanu. Kopš kāzām tā bija gulējusi neatvērta. Uz vāka skaidrā grāmatveža rokrakstā bija uzrakstīts Mūsu saimniecība. Tālāk sekoja Baibai tik pazīstamās iedeļas – ienākumi, alga papildu ienākumi, izdevumi, pārtika dzīvoklis apģērbs mājasaimniecība izklaidēšanās kārtējie pirkumi, ietaupījumi dažādi. Nākamajā lapusē viņa pamanīja konvertu ar uzrakstu Baibai. Galējās nepieciešamības brīdī. Samulsusi, viņa turēja rokās 100 rubļu naudas zīmi un pirmo reizi pa īstam aizdomājas, kāda maģiska vara piemīt šim papīriņam. To varēja pārvērst mētelī, kurpēs, skaistāk lietā. Turpmāk tā nedrīkst dzīvot, vīrs jāsauc pie kārtības. Bet kā viņš varēja šovakar tā izdarīt? Tieši tagad, kad viņi bija nolēmuši divatā nosvinēt savu pirmās algas dienu ar kopēju izbraukumu, kā viņš drīkstēja aizmirst? Vēl mēnesis nav pagājis pēc kāzām, un draugi jau viņam nozīmē vairāk nekā sieva? Kas būs vēlāk? Klusi raudātama, viņa nolika galvu uz rokām, un tā arī aizmiga. Baiba uztraukās no kāpņu čīkstoņas. Visu nakti pie jums dega uguns, saimniece durvīs stāvēdama pārmetoši teica. Nācu raudzīt, vai nav kas slikts noticis. Daug man tam nelabi Baiba atbildē, un es redzu jau redzu, mani tu neapmānīsi. Visa istaba smird kā kroks. Sāks vēl iet tēva pēdās, bet to es jums stūlītu saku. Dzērāju savā mājā necietīšu. Durvis sparīgi aizsirdama, viņa izgāja no istabas. Kas ir? Kas noticis no miega uztrūcies Daumans neizpratnē raudzījās sieva, kura pret vaļējo logu pagriezusies raudāja. Ko tu psiho? Tu jau zini mūsējo darbā vesels bars. Es negribēju, bet šie zviedz, es esot zem sievas tupeles. Nekas liels jau nebija. Runājamies par dzīvi, iemetām pa mēriņam. Es tikai kompānijas pēc. Leons vēl pielējās un mājās nākot vajadzēja šo stutēt. Tāpēc arī aizkavējos. Baigi sap galva un kaltē, vai tev nav kāds skaps gurķis, palūdz saimniecei. Ne vārda neteikusi, Baiba izgāja no istabas. Daumans no jauna iegrima miegā. Kad viņš pamodās, bija jau gaiša diena. Visā mājā valdīja tāds klusums, ka varēja dzirdēt mušas sīcam. Kailā kāja atdūrās pret zemē nomesto dāliju. Kur tā te gadījās? Daumans skaļi prātoja. Laikam būšu pavairāk iekampis un savā arī ziepes. Nekā neatceros. Uz gultas malas sēdēdams Daumans ieraudzīja pie skapja sakravātu mugursomu. Baiba! Kur tu esi? Taisies, braucam! Velns par rāvis jau 12:30 nokavēts. Sieva tā gaidīja un priecājās par šo dienu. Izdomāja visas vietas, kas noteikti jāapskata. Izgājis pagalmā, Daumans pavērās dārzā. Nevienu nemanīja. Iepumpējis ūdeni, viņš ilgi mazgājās. Vēsais ūdens aizdzina miegu. Galva kļuva tāda kā vieglāka. Tad lūk, kādēļ Baiba sapūtusies, viņš noglūksies, uz ceļiem nokritīs, apzvērēs, ka nekad vairs, gan piedos. Nekas briesmīgs taču nav noticis. Baibas nekur nemanīja, māja bija tukša. Un ja nu viņa aizgājusi? Pavisam, Daumantu sagrāba bailes. Viņš pārlēca sētai un iemetās pie mātes. Viens huligāns izrāvis manu mīļo, manu labo puķīti, māsas dēls Andrītis žēlojās. Es visu vasaru to laistīju kopu. Daumans nosarka. Baibas nebija arī te. Varbūt aizgāvs uz veikalu pēc piena un maizes, māte ieteicās. Kā tad jūs tā nenorunājāt? Paķēries no virtuves galda skābu gurķi, Daumans metās uz autobusa pieturu. Naikolsku nebija mājās. Kaimiņi nepaskaidroja, ka jau vakar kaut kur aizbraukuši ar savu autiņu. Kur vēl meklēt? Dace un Pēteris ir sacensībās. Daumans aizskrēja pie kādreizējā Baibas dziedašanas skolotā Irbis. Uzzinājis, ka Daumans ir Baibas vīrs, večiks ļoti nopriecājis un gandrīz ar varu nosēdinājis Daumantu viesistabā pie galda, palūdza sievai uzvārīt kafiju. Abi vecīši katru ciemiņu vārdu no lūpām nolasīja. Tik ļoti viņi kāroja uzzināt, kā Baibai klājas.
Viņa solījās šodien pie jums atnākt, Daumans mānījās. Mēs norunājām, lai jās satikties. Viņš jutās tā, it kā sēdēt uz karstām oglēm. Varbūt pagājušo nakti kaut ko baibai samūdējis, vai nedod Dievs patiesitis. Vecīši mēģināja viņu pierunāt vēl brītiņu uzgaidīt, bet Daumans nespēja bierīgi sēdēt pie galda un dzert kafiju. Ja viņa atnāk, lūdzu pasakiet, lai mani negaida, būšu mājās. Vecīši apsolīja. Autobuss vilkās kā uz bērēm. Daumans skrēja uz mājām. Atslēga stāvēja norunātajā vietā. Baibas nebija. Suns smilkstēdams diedi, lai ēst. Daumantu mocīja nežēlīgas slāpes. Baiba stāvēja blakus saimniecei centrāla tirgus puķu sektorā un kārtoja ziedus. Iedzimtā gaumes un skaistuma izjūta palīdzēja viņai izveidot glītas ziedu kompozīcijas, kas patika pircējiem. No rīta Baiba pati pieteicās nogādāt ziedus uz tirgu. Sirds viņai sāpēs sarāvās, kad saimniece bez žēlastības nogrieza skaistās dālies, asteres, helēnijas, samtenis, par kurām meitene katru dienu tā bija priecājusies. Atstājiet vismaz to dāliju krūmu pie mūsu loga, viņa palūdza. Ko tu žēlo, muļķe? Tik pats salna visas nokodīs, ja ne šonakt, tad rīt. Ja nu tik dikti gribi, tad vakarā pati piesic ar plēvi. Baibai patika tirgus rudenī. Kamēr saimniece iekārtojas, viņa iejukusi daudzgalvainajā pircēju pūlī, apstaigāja augļu un sakņu pārdevēju galdus. Kā māksliniece viņa priecājās par bumbieru, ābolu, plūmi un dažādo dārziņu formu un krāsu bagātību. Skaistulīt, nopērts granātus, tie saglabā mūžīgu jaunību, tumši iededzis dienvidnieks ar tibetēju galvā piedāvāja. Pie puķu pārdevējiem Baiba palēlināja soļus. Katru puķu sugu viņa apveltīja ar kādu īpašību. Rozes lepnas, lilijas šķīstas, puķu dzirnīši kautri, miķelenes pieticīgas. Baibai bija žēl šī krāšņuma. Dārzā ziedi bija dzīvi, bet te pamazām mira, un pēc pāris dienām tos izmetīs atkritumu tvertnēs. Saimniece salikusi ziedus vāzēs, kā pagadās viņu jau gaidīja. Baiba tos pārkārtoja glītos pušķos. Pārdevējusi lomā, viņa jutās nērti. Daža garām gājēja acis kā leptim pielipa meitenes seju un augumam, un tādos brīžos viņa nosarka. Un ja nu pēkšņi kāds pazīstams, domās, ka Baiba kļūsi par Andelmani. Ar tevi kopā pavisam cita tirgošanās saimniece paslavēja. Būtu metusi to savu šūšanu pie malas un nākusi pie mani palīgos, nopelnītu vairāk un bez kādiem kreņķiem. Ne par kādu naudu tu mani otrais šurp neatvilksi, Baiba nodomāja. Vēl es tev teikšu, to savējo Daumantu saņem stingrāk. Sāksiet tēva pēdās. Puiši atzīmējušie pirmo algas dienu Baiba aizbildināja vīru. Vienreiz algas dienu, citreiz dzimuma diena, velt kaut kas un paskat ceļš uz elli vaļā. Mājās sakur viņam pamatīgu pirti. Saule jau slīdēja aiz tirgus paviljoniem, kad pēdējie ziedi beidzot bija pārdoti. Še, saimniece izvilka no somas notaukotu piecnieku, esi nopelnījusi, aiztici uz paviljoniem, nopērts kaut ko ēdamu. Jums tak pieliet, ka mēs jau nedēļu tukšs kā izslaucīts. No ilgās neierastās stāvēšanas Baibai sāpēja kājas. Kopš iepriekšējās pēcpusdienas viņa nebija neko ēdusi. Paviljonā sievas jau kravāja no savas preces. Sirēna vēstīja par tirgus slēgšanu. Baiba nopirka dažas olas, krējuma pudeli, biezpiena paciņu un devās uz autobusu. Saimniece bija jau priekšā. Varēja paņemt arī gaļas gabalu, viņa ieskatījās meitenes somā. Vīrieši bez gaļas nevar iztikt. Nekas man ir sardeles. Novārīsim jaunos kartupeļus un sarīkosim kopīgas vakariņas. Es uz brīdi iegriezīšos pie draudzenes. Kad abas izkāpa no autobusa, saimniece ierunājas. Nestāsti, ka visu dienu bija kopā ar mani. Ja mīl, tad tavējam tā būs laba mācība. Vīriešiem nekad nevajag visu atklāt, lai pamokās greizsirdībā, lai saprot, ka sieva nav viņa īpašums vien, ar kuru var izdarīties, kā ienāk prātā. Droši vien saimniecei taisnība Baiba prātoja iedam uz mājām, taču katram ir sava dzīve, un kas noder vienam, neder citam. Daumans galvu nodūri sēdēja uz soliņa mājas priekšā, suns smilkstēja. Pa celiņu ar produktu somu rokā nāca Baiba. Beidzot, kur tu biji tik ilgi? Es tevi visur meklēju, piekļāvis sievu cieši klāt, viņš čukstēja. Es tā bailojos par tevi piedot, mīļā, es nekad vairs. Baiba aizspieda viņam muti ar skulpstu.
Ar pacietību gaidītā un plānotā pirmā algas diena beidzās ar savstarpējiem mīlestības apliecinājumiem, bet pa vidu bija uztraukumi, pārdzīvojumi un asaras.